Re, viss ēters ir te! Pirms 25 gadiem Talsos Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta svētku laikā 19 metru augstumā nolūstot un krītot, autopacēlāja grozam dzīvību zaudēja 9 bērni. Šodien Talsos par notikušo atgādināja sēru karilgu pie glābēja depo un sēru pušķi pie pieminekļa traģēdijā bojāgājušajiem. Dzīvības aplis, nāves ēna, ir telnieka Ojāra Feldberga veidots piemineklis, taču tālīdz šim nekad nav bijusi vieta, kuri gadu 28. Jūnijā cilvēki dotos traģēdiju pieminēt. Man tik daudz pazīstam, nu jā, draugu rokā bija, tas ir skumjā. Bet šodien atceras vien retais, un kā jums šķiet, kāpēc tā? Bet mums jau daudz ko aizmirst, bet es pat nezinu, kāpēc tā neatceras. Gan jau tie, kas ir cietušie, tie atcerās. Līdz cilvēki varbūt piemirst, bet tie, kam ir saskarsme, bijusi tie noteikti. To jau es atceros, protams. Tas bija smags gadījums. Tas ļoti daudziem sirdī sāp. Līdz ar to ir izjukuši daudz ģimenes arī, kur notik šādas traģēdijas. Tā kā, nu, ir jau cilvēki, kas jau nezina, jaunā paudze jau nezina tādu lietu. Talsu depo ir viena no patiešām retajām vietām Talsos, kur šodien ir izkārta sēru karogi. Šeit gan šobrīd strādā puiši, kuri Talsu traģēdijā nebija klātesoši un par to mācījušies vien skolā. Taču Talsu traģēdiju nevar aizmirst Dace Legzdiņa, kura telefons arunā atzīst, ka tā bija viņas brīvdiena un nelaime varēja skart arī Legzdiņu ģimeni, jo liktenīgajā grozā viņa gribēja iesaidināt vecāko dēlu. Viņš mums tā sturojās pretī un tajā liktenīgajā grozā viņš neiekāpa. Un es par nevaru runāt bez, bez tādām emocijām, jo es tagad atvainojos, ja, bet īstenībā bija traki. Un tas skats, kas tur toreiz bija, tas bija vispār vienkārši drausmīgs. Visi tā kā zirņi bira laukā no tā groza. To nevar izstāstīt, tas ir traki. Dace Legzdiņa atklāja, ka arī turpmākais laiks Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam bija ļoti smags, un šobrīd par tehnikas noteikto celtspēju un Talsu traģēdijas sapīgo pieredzi topošajiem ugunsdzēsējiem māca skolās. 1997. Gadā Talsu traģēdijā bojā gāja 9 bērni, bet 21 bērns un vairāki pieaugušie guva smagus ievainojumus. Sanita Liepiņa, Terēze Matisoni, Ģirds Grenavics, TV9 pakal.